Rēzeknes novada skolotāja tikās Maltas vidusskolas daudzfunkcionālajā zālē, lai kopā svinētu savus profesionālos svētkus – skolotāju dienu. Visu novada skolotāju svētku svinēšana kopā ir jau sena tradīcija, kas stiprina pedagogu savstarpējo kontaktu un lokālu patriotismu. Cik es strādāju jau 13 gadus, Rēzeknes novadā šī tradīcija ir vienmēr un parasti uzņem arī citas skolas pie sevis. Tā kā šoreiz ir pienākusi kārta Maltas vidusskolai uzņemt ciemiņus. Kurš tad strādās novada skolās, ja ne mēs paši skolotāji? Mēs esam savā novada patrioti. Pasākuma laikā tika pasniegta arī izglītības un zinātnes ministrijas atzinības raksta izcilākajiem novada pedagogiem. Apbalvojums daudziem ir bijis liels pārsteigums, kas arī turpmāk motivēs nežēlot spēkus veicot savu darbu. Sajūtas laikam jums tā kā bija, nu vēl pagad, es te nevaru pasacēt kādas, jo tas bija liels pārsteigums noteikti, jo tas bija noslēpts no manis. Es domāju, ka pirmkārt tas ir skolotāja prestiža lieta. Un prestiža ir sabiedrības sociālais novērtējums. Un bieži vien skolotājiem ir nepieciešama lielāka pašapziņa, lielāka drosme, uzdrošināšanās runāt par savu darbu, par to, cik tas ir svarīgs, nozīmīgs un vienkārši svinēt svētkus. Kā uzsvēra Rēzeknes novada domas priekšsēdētājs Manvīts Švarts, skolotāju atbildība darba gaitās ir neizmērojama. Tiem nevien jāskolo bērni, bet arī jālabo bērnu vecāku pieļautās kļūdas bērnu audzināšanā un jāveido bērnu raksturs atbilstoši mūsdienu vērtībām un strauji mainīgajiem apstākļiem. Skolotāju darbs tas ir kaut kas tāds īpašs. Tu vienmēr esi jauns, vienmēr esi ideju pilns, tev vienmēr jābūt enerģijas pilnam, nekod nedrīkst būt izseicis par to, ka mozais ir tas lielais un tie izgaida visu. Tu esi jām kā otrai mama, bet vēl gudrākā jābūt. Es domāju, ka kopsumā runājot Rēzeknes novada pedagogus, es vērtēju ļoti augsti, bet tiešām lielāko daļu ir ļoti centīgi, apzinīgi, izpildīgi un arī radoši pedagogi, jo tieši radošums man patīk, un tāpēc arī ir vajadzīgi, tā ir svētki noteikti, kaut varam pasāt, vismaz daļā skolā to paidis, tomēr arī šī pedagogi ir pelnieši, laikam ne tikai šos atzinības rakstus, bet daudz mīļas vārdus, kolēģu sajūsmu, bērnu paidis vārdus, vecāku paidis vārdus. Pasākumā bija jāpiedalās arī izglītības un zinātnes ministram Kārļa Šadurska kungam, kurš pasākumā nesot ieradies saistībā ar problēmām pirmo skolotāju algu aprēķinā pēc jaunā atalgojuma modeļa. Pēc šī paziņojuma pedagogu pilno zāli pāršalca sirsnīgi smiekli. Nu, es kā izglītības ministrija strādājušs cilvēks, jau arī pīnokās pats skaitētīs, jo ne tikai tiem skolotājiem, kas saka nūgrīšu vai daļīgu klot, jām jau arī vajadzētu kaut ko tādu. Šī algu reforma ir ļoti sarežģīta. Mūsu skolā skolotāji ir mīnusā un lielā mīnusā par to pašu darbu. Tad būtībā Šadurskis runā ilgu laiku par algu samazināšanu. Neskatoties uz sarežģīto pedagogu atalgojumu sistēmu, skaidrs ir viens. Rēzeknes novada pedagogi ir sava darba un arī dzimtā novada patrioti, kuru rokās bez bažām varam nodot nākamās paudzes audzināšanu.